bet Zviedrijas galējos ziemeļos Kirunā atklātās Eiropā lielākās retzemju metālu iegulas izzīmē iespēju Eiropai pārtraukt reto izējmateriālu atkarību no Ķīnas. Ko tas nozīmē Eiropas konkurētspējai un ko mazās kalnrūpniecības pilsētiņas iedzīvotājiem? No Kirunas ziņo Ilze Nagla. Kalnrūpniecības pilsētiņa Kiruna atrodas Zviedrijas ziemeļos, 200 km aiz polārā loka. Un tā ir mājvieta modernākajām dzelzs rūdas raktuvēm pasaulē. Te iegūst 80% no visas Eiropas dzelzs rūdas. Es šobrīd atrodos 500 metrus zem zemes, un šeit ir tikai apmeklētāja centrs. Raktuvs iesniedzas līdz pat 1000 metriem zem zemes, un tiek plānots, ka tās ies vēl dziļāk līdz pat 2000 metru. Tagad līdzās lielajām dzelzrūdas iegulām atrastas arī Eiropā lielākās retzemju metālu oksīdu iegulas. Tie ir svarīgi izējmateriāli, kas ir būtiski viedtālruņu, elektroauto un vēja turbīnu ražošanā. Un saskaņā ar Eiropas komisijas datiem, Eiropas ekonomikas digitālās un zaļās pārejas dēļ pieprasījums pēc šiem te minerāliem līdz 2030. Gadam pieaugs 5 reizes. And today the EU... Šodien Eiropas Savienība ir pārāk atkarīga no citām valstīm attiecībā uz šiem materiāliem. Daudz tiek importēti no tādām valstīm kā, piemēram, Krievija un Ķīna. Tam ir jāmainās. Raktuvju paplašināšanās līdz šim jau ir satricinājusi virzemē esošo pilsētiņu vārda vistiešākajā nozīmē. Virsmas nestabilitāte un plaisu rašanās mājās likusi pieņemt lēmumu pār ciemeta pārcelšanu 3 km uz austrumiem. Šīs iegulas nav pilnībā saistīts ar esošajām raktuvēm. Tās atrodas uz ziemeļa austrumiem no Kirunas galvenajām raktuvēm. Nākamais solis būs saprast iegūšanas metodas un tad redzēsim, vai būs kāda ietekme uz zemes virsmu. Bet tas nāks ar laiku. Pilsētplānotājiem, protams, šī ir unikāla iespēja – izveidot pilsētu no jauna. Pirms 18 gadiem pieņemtais lēmums pārcelt visu Kirunas pilsētas centru jau ir daļai īstenots. Tie, kuriem mājas bija celtas 60. Gados, tagad var dabūt jaunas. Protams, stils var atšķirties, bet standarti parasti ir labāki. Protams, var būt tā, ka paies vēl pāris dekādes pirms pilsētā iedzīvojas un jūtas mājīgi. Tiem, kuru mājas ir apdraudētas, kalnrūpniecības kompānija uzceļ jaunas. Dažas ēkas, kā šī unikālā koka baznīca, tiks pārvietotas, un nevis pa daļām, bet vesela. Kā pirmie, uz jauno Kirunu pārcēlās pilsētiņas dome. Tam sekoja veikaliņi un pamazām arī cilvēki. Pagaidām gan jaunais centrs vēl ir patukšs. Manuprāt, vairumam cilvēku patīk. Protams, tie, kas te dzīvojuši ļoti ilgi, jūtas mazliet skumi par šo. Attiecībā uz dabu, šī ir labākā vieta, kur dzīvot. Tā ir nepārspējama. Bet attiecībā uz bērnu dzemdēšanu un pārbaudēm grūtniecības laikā, tā ir problēma. Mums tā bija, tāpēc arī pārcēlāmies uz dienvidiem. Vietējie zviedri neprotestē pret raktuvju paplašināšanos, kas ir lielākais darba devējs un apmaksā arī pilsētas pārvietošanu. Taču Zviedrijas Sāmu asociācija ir nikna par plāniem atvērt vēl vienu raktuvi šajā apkārtnē. Un tā tālumā ir jau jaunā Kiruna. Ja nebūtu raktuvju, tad nebūtu ne jaunās, ne vecās Kirunas, tā vietējie teica. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Kirunas, Zviedrijā.